Hei, mans vārds ir Gunita Lagziņas Krodrē, un šodien mēs tiekamies 58. rubrikas darīti radīt, ja nejaušība nav sērijā. Pēc pagājušās reizes, kad es ieminējos par permakultūru, man rakstīja vairāki sekotāji un arī papildināja man stāstīto, tad no šoreiz vēlreiz par permakultūru, par tās ieguvumiem manā siltumnīcā. Tātad stādot tomātus un gurķus, es vispirms bedrītē kopā ar kūdras substrātu ielieku kādu sauju pļautu zāli, kas ar laiku pārvērtīsies par mēslojumu. Pēc tam, kad stādiņi ir iebakstīti zemē, tad es salieku riņķī apkārt arī pļautu zāli, vai daudz vai maz, kā nu to brīdi ir, bet visu laiku to papildinu. Kāds no tā ir ieguvums? Es mazāk laistu, jo zemīte tik ātri neizžūs saulē, plus vēl augstajā laikā tas palīdz, tā zāle pūstot silda gaisu un palīdz pasargāt stādus no salnām. Vēl laistot man nepaliek visi riņķī dubļi, jo man nav tādas atsevišķas dobītas siltumnīcē, man ir viss tāds viens zemes klājiens, un tad, ja nav tās zāles, kur ar laiku pārvēršas par sienu, tad man sanāk bradāt pa dubļiem. Un tad vēl ieguvums, tad, kad tā tad nav dubļu, un tad, kad jau veidojas ogas, jeb tomāti, un ja kāds nokrīt zemē, tad viņi arī nepaliek netīri, jo zālīte ir izžuvus un ir savs sieniņš. Vēl saņēmu jautājumu, vai tajā sausajā sienā neiemitinās čūskas. Man te riņķī apkārt šad un tad kādu vienu otru redzu, bet siltumnīcā, kopš es esmu ieviesusi permakultūras princips, neviena nav nākusi, tā kā tās bažas ir veltas. Un tad, protams, tad, kad visa raža ir novākta, tad to sažuvušo zāli var ierikt zemē, un viņi atkal pārvēršas par mēslojumu, bet ja jūs esat salikuši tā diezgan bagātīgi, nu tad gan droši vien kāda daļa ir jānoņem nost, lai tā kā zemīte vieglāk viņu pārstrādā. Nu tā, lai jums izdodas, lai bagātīga raža, un tiekamies. Čau, čau!